Ne tikai it kā Latvijas pasts, kāds kurjerdienests vai banka, bet pat valsts ieņēmuma dienests, muita un policija. Uzdodoties par dažādām nozīmīgām institūcijām, krāpnieki īsteno savas schēmas, lai iegūtu Latvijas iedzīvotāju naudu vai personīgos datus. Kādas ir jaunākās schēmas, kas tiek pielietotas augošajos krāpniecības gadījumos? Par to turpmākajās minūtēs runāsim ar IT drošības incidentu novēršanas institūcijas CERT LV vadītājas vietnieku Vari Teivānu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Mēs gribētu to noteikti vaicāt par to, kādi tad ir nu, tie pieauguma tempi vai apmēri, jo mēs runājam par to, ka auga krāpšanas gadījumu skaits. Vai tagad ir kaut kāds lēciena veida pieplūdums redzams, vai tā ir tāda konstanta līkne, kas nu, visu laiku kaut kādi veidi izzūd, jauni nāk klāt, mainās? Jā, nu, tā aktivitāte arī krāpšanā un citos kibernoziegumos ir tāda viņveidīga. Un šobrīd teiksim, tas vilnis ir augšupejošs. Tā tendence, teiksim, ir ar teiksim, tādu lielāku skaitu. Nekur nav arī pazuduši šie telefonu krāpnieki, kas cilvēkiem zvana, uzrunā, izliekoties vai nu par ir gadījumi, ka par tiesību sargājušām iestādēm, valsts policiju konta konkrēti, par valsts ieņēmumu dienestu, par bankām, atsevišķos gadījumos par uzņēmumiem, kas piedāvā darba iespējas. Nu, un visos šajos tā kā mēģinājumos uzrunāt cilvēks galvenais motīvs uzbrucējiem ir iegūt viņa maksājuma līdzekļu datus, tad kredītkartes numuri vai citos veidos mēģināt viņus iegūt netieši. Tātad, piemēram, pierunāt datoru lietotāju dalīties ar ekrānu, kā vedot viņu cauri instrukciju procesam, piemēram, lai iegādātos kādas akcijas vai citus instrumentus finanšu, kas varētu viņam nest ātru pasakainu peļņu. Un faktiski lietotājs varbūt pat nesajūt to, ka viņš ir atdevis šos datus, bet viņš dalās ar ekrāna skatu, tādā veidā uzbrucējs redz šos datus. Kāda ir aktuālā informācija pat labam par zaudējumiem, par kaitējumiem, kas ir nodarīti? Tie ir vairāki miljoni, cik mums ir zināms vismaz 4 uz šo brīdi, bet nu, tie cipari arī ir, tiksim, jāskatās, ir oficiālā daļa un cilvēki, kas varbūt nemaz neziņo. Ja tas zaudējuma apmērs nav milzīgs, bet ir lieli. Jūs pieminējāt šo atslēgas frāzi, manuprāt, ātra pasakaina peļņa, kas ir tas, ko kā tāda burkāna izkarina priekšā krāpnieka un ko, diemžēl, daudz cilvēku nekritiski domājot arī paķer un iet pavadā līdzi. Kas ir tas modīgākās, ja tā var teikt, skēmas, ko krāpnieki pašlaik izmanto, kas joprojām, ja tā var teikt, datorterminoloģijā uzlauž cilvēku kritisko domāšanu un atņem viņu datus. Nu, diemžēl, patiešām tā peļņa un šie te solījumi kaut ko ātri iegūt strādā. Nu, ne visos gadījumos, bet strādā. Un cilvēki, kas uz to uzķerās, visbiežāk pat kādu laiku tam tic un esot pat apkrāpti, tiek pārliecināti, ka jāiegulda ir vēl, lai to atgūtu. Piemēram, ir pat tik bezkaunīgas schēmas, kad jūs esat jau sapratis, ka jūs esat apkrāpts. Bet jums tad piedāvā nākamais palīdzības sniegšanu, kad to naudu varētu atgūt un apkrāpt vēlreiz. Nu, tā kā jā, iemaksājiet mazliet un dabūsiet savu naudu atpakaļ. Ja? Tāpēc tiešām iedzīvotājiem būtu jāsaprot, kas ir tas, kas var viņu aizsargāt. Tas ir Latvijas tiesības sargājušās iestādes, kuras ir oficiālas. Ja, tad ir jāatpazīst faktiski pakalpojums. Ja tas ir valsts ieņēmuma dienests, viņam ir sava identitāte ar savu domēnu, vid.gov.lv. un tā tālāk un tā joprojām. Bet jūs pienāk pasts, kur rakstīts tajā temata laukā, jums ir pienācis ziņojums no vidi, teiksim, vai no EDS vai kaut tam līdzīgi, nu, ierastā veidā, tad kur ir jāiet jāskatās? Adresi jāpārbauda pašam. Jā, nu, tas ierastais veids jau tomēr tur tiek tā kā kompromitēts. Jūs acīm redzami varat atpazīt, ka tas domēna vārds, ko jums liek klikšķināt, tā saite, nu, viņa nav vid.gov.lv, tur ir kaut kas cits parasti vienmēr. Ja mēs tam pievēršam uzmanību, tad visticamāk mēs sevi pasargāsim, bet pat ja mēs uzklikšinām, tagad ļoti populāri arī pasta sūtījums izliekās par Latvijas pastu, jums ir aizturēta it kā paka vai atmuitošana nepieciešama klikšķiniet šeit. Tad tur pat ja jūs uzklikšinat, pievēršiet uzmanību tai saitei un domēnam, bet ja jums tajā procesā tiek pieprasīti maksājuma kartes dati, tas jau ir sarkanā gaismiņa, ja tas signāls, ka to nevajag ievadīt. Nu, un ļoti laba praksa, kā sevi pasargāt, ir, ja jūs veicat internetā pirkumus, tad tam izveidot atsevišķu maksājumu karti, kurā ir nelieli limiti, tam ir veltītas nelielas summas, tātad tur nav visi jūsu alga vai uzkrājumi. Un ar to tad jūs varat operēt daudz drošāk, pat ja jūs
nu, teiksim, iekritiesiet lamatās, jūs nezaudēsiet visu naudu. Jāteic, ka noziedznieki arī, protams, kļūst arvien izsmalcinātāki un arvien labāk apgūst dažādas tehnoloģijas un paņēmienus. Un uz telefoniem tiek sūtītas dažādas ziņas, kur šis te nosūtītāja vārds jau parādās. Vai kā valsts ieņēmuma dienas, arī kā valsts policija, tādas ziņas ir redzētas. Tā kā, noteikti sūtītāji, izsūtītāja vārds vēl pats par sevi neko nenozīmē, ka tas ir tas īstais avots. Jā, nu, diemžēl tā tehnoloģija, kas mums ir ar visā pasaulē ar izziņām, pieļauj to, ka šo izsūtītāju vārdu var viltot. Tad to var darīt šie uzbrucēji un tādā veidā varbūt iegūt uzticību, ka tas ir, piemēram, Latvijas pasts vai cita leģitīma iestāde. Bet vēlreiz tātad tajā saturā uzbrucēja tas mērķis un uzdevums ir jūs ievilināt kādā tīmekļa vietnē, un tā jums ir jāatpazīst. Nu, vēl laba prakse būtu mēģināt nodalīt, varbūt tas arī palīdz strukturēt varbūt to domāšanu, kad autentikācijas operācijām, kur mēs pieslēdzamies kaut kam, piemēram, ja tas iespējams izmantot EID vai e-parakstu, un finanšu operācijām, kur mēs kaut ko maksājam, tad banku mehānismus, un tā jūs varbūt sevi arī varat disciplinēt. Ar citu publiski ir izskanējis, ka tieši telekomunikāciju kompānijām, tam pašam LMT, Tele2, Bitei, tām būtu jābūt proaktīvākām un agresīvākām tieši, lai ierobežotu krāpnieku darbību. Vai jūs redzat, ka mūsu šie uzņēmēji varētu darīt vairāk? Nu, vienmēr var darīt vairāk, bet te pašā laikā es gribētu teikt, ka šajos lielajos telekomunikāciju operatoros ir savi drošības dienesti, kas arī strādā pietiekam operatīvi. Mums ir ikdienas sadarbība un nevarētu pārmest, kad tur ir bezdarbība. Nu, tai pašā laikā jāatzīst, ka arī uzbrucēji nesnauž un to visu ļoti ātri cenšās identificēt. Tāpēc nu, vēl viens teiksim, tāds aktīvās aizsardzības līdzeklis ir DNS ugunsmūris. Tas ir CERT.LV bezmaksas pakalpojums, kas pieejams jebkuram Latvijas iedzīvotājam. Vairāk ar to var iepazīties dnsmūris.lv tīmekļa vietnē. Nu, nians ir tā, ka nedaudz tomēr ir kāds laiks jāvelk, lai to uzstādītu, bet nu, identificējot to, ka iedzīvotājiem to vajadzētu padarīt ērtāku, mēs arī strādājam pie tā, lai būtu lietotne mobilajās ierīcēs, ko ātri var ieslēgt. Bet kam ziņot pirmām kārtām? Tas ir CERTS, tā ir policija, nu, sastopoties ar kaut kādu krāpniecības schēmu uzreiz, vai kā iestādi, kas tiek it kā mimificēta, viltota, ja tas būtu valsts ieņēmuma dienests, kam pašam jāziņo, pēc kādas schēmas jūs ieteiktu to ziņot, lai likumiski pārkāpējus sauktu pie atbildības pēc iespējas vairāk? Jā, nu, tā tad ir tā prevencijas ķēde, un CERTS no, bez šaubām ir viens no šiem, kam varētu ziņot valsts policija arī, un ja mēs īpaši gribam šo te tiesisko atbildību un ļoti noderētu arī paziņot pašai iestādē. Teiksim, ja mēs runājam par piemēru, ka Latvijas pasts, it kā Latvijas pasta vārdā izsūta šo ziņojumu, būtu labi, ka viņi to zina. Bet, ja jūs kaut vai paziņojat tikai CERTam, mēs vienmēr esam pārliecinājušies, ka visi pārējie šajā ķēdē ir informēti un veic savu preventīvo darbu. Jāteic, netrūkst gadījumu, kad sabiedrībā pazīstam cilvēku sejas tiek izmantotas, lai reklamētu nu, visdažādākās neiedomājamākās lietas, sākot no finanšu schēmām, solot ātru peļņu līdz brīnumu līdzekļiem. Lūk, šāds pavisam nesen arī parādījās. Viena tablete noņem 5 kg tauku vienas nakts laikā. Linda, kāpēc tu to darīji? Kāpēc tu reklamēji? Iedomājies. Tas ir brīnuma līdzeklis, ko es gribēju atklāt pilnīgi visi. Bet, nu, ja nopietni, tad, protams, mūs tas skaitina un tracina godīgi, sakot, ka mūsu sejas tiek izmantotas tik bezkaunīgās schēmās, bet arī mūsu kolēģu daudz un bieži. Tas tad startautiskas schēmas. Jā, tas ir arī principā globāls fenomens, kur izmanto sabiedrību atpazīstamus cilvēkus, lai ar viņa tā kā, šo personību un atpazīstamību mēģinātu vai nu, apkrāpt kādu vai kaut ko pārdot. Nu, šajā gadījumā atkal, ko mēs identificējām ar jums kopā iepriekš, runājot par pasakainu peļņu, ja šeit ir pasakaina rezultāti no vienas tabletes, lai notievētu. Nu, Ir kaut kā tā realitāte jāsaprot, kas ir iespējams un kas tomēr ir. Vai sazvērestības varianti intervijā tiek atklāts, kā nopelnīt milzu naudu un tagad visas institūcijas šo cilvēku. Bet arī par šiem gadījumiem, jā, sociālos tīklos, kas ir šādi gadījumi, nav tā, ka tur neko nevar darīt. Tātad arī Facebook un citām šiem sociālo tīklu platformām ir
ir drošības dienesti, piemēram, Facebook drošības dienests tagad ir Īrijā, un tad šīs laika zonas arī vairs nav šķērslis, un Latvijai tiesības sargājušām iestādēm un arī CERT.lv ir savi tiešie kontakti, kurus iespējams izmantot, lai ātri reaģētu. Jā, no Latvijas televīzija to arī dara un tiešām operatīvi informē un ziņo par visiem šādiem pārkāpumiem. Īsumā vēl par kibertelpas apdraudējumiem pēdējā laikā arī vēlamies jautāt, cik plaši un cik smagi tie uzbrukumi valsts iestādēm ir šajā nesenajā nogrieznī, kopš esam tikušies iepriekšējo reizi. Jā, valsts iestādēm kritiskai infrastruktūrai uzbruku tomēr vairāk citu valstu atbalstītu uzbrucēju netik daudz finansiāli motivēti. Un galvenais, teiksim, oponents kibertelpā, jeb uzbrucējs Latvijai, ir joprojām Krievija, jeb ar to saistīt kibernoziedzības vai organizētās noziedzības grupējumi. Uzbrukumi notiek nepārtraukti, daži no tiem, diemžēl, arī ir gadās sekmīgi. Kurš bija pēdējais sekmīgais? Valsts iestādē, kurai, teiksim, uzdevums bija uzturēt virkni tīmekļu vietņu, uzbrukums bija sekmīgs, līdz ar to tās tīmekļu vietnes tika kompromitētas, bet, teiksim, redzams sabiedrībai tas kaitējums nebija, jo uzbrucējs acīm redzot gribēja operēt ēnā, lai pēc tam kaut ko iegūtu, un tad attiecīgi bija iespējams to apturēt laicīgi. Mēs veicam savas kiberoperācijas defensīvas, jeb aizsardzības virzienā, kas jau tiek veiktas vairāk kā 50 tūkstošu gala iekārta infrastruktūrā un izdodās izmest pietiekami laicīgi šos uzbrucējus, tad, kad tie jau ir pat bijuši sekmīgi. Gandarījums dzirdē tiešām, ka ir arī šādas, kā jūs sakāt, aizsardzības sienas un aizsargāšanās iespējas, kuras arī kvalifikācijā auga tikai. Paldies par sarunu, tik tālu. Paldies. Paldies. Saruna par dažādiem kiberapdraudējumiem un arī krāpniecības schēmām, no kurām nekad nebūs par daudz uzmanīties un pievērst pastiprināt uzmanību ikvienam ziņojumam, kas mudina un ar vienu tableti nevar 5 kg tauku nomest, to nu gaņemiet vairāk. Tā nebija reklāma no mūsu puses, absolūti.